Re, viss ēters ir te! Vēl tikai 3 nedēļas Hospice LV projekts nodrošinās smagi slimu cilvēku aprūpi un sniegs palīdzību viņu tuviniekiem. Nepilnus 2 gadus ilgušais pilotprojekts gada beigās beidzas, un joprojām nav skaidrības, vai un kad valsts atkal tam piešķirs vajadzīgo finansējumu. Kolēģe Anda Boša šonedēļ tikās ar ģimeni Hospice klientiem, kas ar lielu rūgtumu un pat izmisumu saka, bez Hospice mēs būsim pazuduši. Rīta agrumā Elites kundze gatavo kafiju. Šorīt viņa jau paspējusi notīrīt sniegu pie mājas un gatavojas atvilkt telpu, jo zina, viņas smagi slimais vīrs ir apkopts un aprūpēts. Es no Elles esmu nonākusi paradīzē. Tas ir vienīgais salīdzinājums, ko es varu pateikt. Pirms 1,5 gada Elites vīram Berndam tika diagnosticēta onkoloģiska saslimšana. Sportiskais un savam vecumam stiprais vīrs šobrīd ir daļēji paralizēts. Ja pagājušā gada augustā viņš vēl gāja ar trolīti, tad decembrī es viņu vedu jau pie ārsta ratiņkrēslā. Un martā pie ārsta es jau gāju viena pati, jo es viņu nevaru aizcilāt līdz mašīnai un tālāk. Un no maija viņš ir kļuvis vispār guļošs. Šovasar bija mans zemākais punkts, saka Elita. Saimniecības darbi, vīrīgdienas aprūpe bija tikai uz viņas pleciem. Sieviete jūtās pārgurus, izdegusi un uz smagas depresijas sliekšņu. Ģimenes ārsti ieteica sazināties ar Hospice komandu. Atbrauc apskatīties uz vietas. Nākamā dienā man bija gulta, krēslas, galds un meitene. Šī jaukā meitene, kura atnāk un pasaka labdien, es tagad būšu jūsu rokas. Pirmo nedēļu es vispār, kā saka, autopilotā vēl. Es tikai skatījos, brīnījos, es nesapratu, visi rosās, visi tik mīļi, visi tik laipni. Kad tu cilvēks esi bijis viens pats un gribi nogulties sētmalē, un tagad tevi pēkšņi brigāde smaidīga, laipna un tā tālāk, ja, un tevi atņem visus tavas mokas, nu, tas ir neaprakstām. Hospisa klienti ir ne tikai nedziedināmi slimie cilvēki, bet lielā mērā arī viņu ģimenes locekļi, jo hospisa nodrošina ne tikai profesionālu māsu aprūpu un pēc vajadzības tikšanos ar ārstu, psihologu un kapelānu. Hospisa brīvprātīgie brauc pie slimnieku ģimenēm palīdzēt ar ikdienas mazajiem darbiem, kas mājiniekiem ļauj atvilkt elpu. Es nezinu, kas būs. Es mīlu savu valsti, ja, un es negribu no manas valsts naudu, bet es gribu palīdzību, tad, kad viņa ir ļoti nepieciešama. Un, ja tagad tas viss nebūs, nu, varbūt tad pēc mēneša mēs abi divi būsim kādā slimnīcā. Jo man būs trešā diska trūce, un es būšu nekustīgi guļošu uz grīdas, ja, un viņš būs tāds, kā viņš ir. Vai tas ir tas, ko mūsu valsts atbalsta? Labklājības ministrijā skaidro, ka hospice projekts tiks turpināts, ja nākamā gada budžetā tam tiks piešķirts finansējums. Ar apsolītā valsts finansējuma nepiešķiršanu šobrīd uz milzu jautājumu zīmes nonācis vēl kāds sabiedrībai ļoti nozīmīgs projekts – šķidrās pārtikas nodrošināšana paliatīvās aprūpes pacientiem. Līdzekļus šim nolūkam pirms 3 gadiem vāca sabiedrisko mediju labdarības maratonā dod 5. Veselības ministrija solīja, ka jau drīzumā to nodrošinās valsts, tika pat izsludināts iepirkums, taču ministrija pēkšņi paziņoja, ka līdzekļu šim mērķim nākamā gada budžetā tomēr nav. Anda Boša, Oto Elts, Latvijas televīzija.